labais cilvēku kungs man melžā vīnu lielu dīnu, kurā varētu sīkot dabasūs un pošai saulē pīsiglaust beldi, kurā beltu 100 posaku, 100 krosu, 100 ceiruļu, kas savā tirskanīgas reitā zemē porklos pori boltu goldautu. Auz jo, cik skaistu cīnestu, nadaļ mīsas, bet tikai dvēsenē. Ai pīšķi cilvēku, mēlais cilvēku mums man vīnu lēlu lēlu dīnu, kurā varētu es īkot dabasūs un pašai saulē bīsa glausti bilde. Cienījamās dāmas un godātie kungi, Otto Kouči! Autorāts sportā un mūzikā līvānietis. Un Antons Kulkojs, kura vārdi tikko skanēja latgaliešu valodā. Latvijas Republikas proklamēšanas gaddienas svētkos vārds Līvāna novada domas priekšsādātāja vietniecei Gintai Krauklei. Cienītās dāmas, godātie kungi, Līvānu novada iedzīvotāji un viesi. Man ir tas gods jūs sveikt Latvijai tik nozīmīgā dienā – valsts proklamēšanas 104. Gadadienā. Visskaistāk Latvija veidojas caur cilvēkiem. Tā tas ir bijis visos laikos un nekādas varas nav spējušas būt pārākas par vārdos grūti formulējumu parādību – tautas gara spēku. Vēsturi laika gaitā mēdzam idealizēt, bet ir jāpatur prātā, ka visos laikos ir bijuši dažādi viedokļi un pretstraumas. Zināmā mērā tieši pretrunas izšķirīgos brīžos ir virzījušas mūsu tautas vēsturiskās izvēles. Nevelti saka, kur divi latvieši, tur trīs partijas. Tomēr pāri visam vienmēr, kā irracionāla un reizēm pat šķietami nepelnīta svētība mūsu valstī, ir bijis latviešu tautas gara spēks. Gan atmodas gados, kad Baltijas valstīm radās iespēja atjaunot savu neatkarību, gan krietni agrāk. Arī šobrīd esam uz mūsu tautai un valstī izšķiroša vēstures sliekšņa. Arī šobrīd mums ir jānosargā sava valsts. Šī apņēmība un atbildība mums jāpārņem no saviem senčiem un jāprot iemācīt mūsu bērniem. Ir viena Latvija, un citas nebūs. Ja to apzināmies, visas pretrunas ir un būs pārvaramas. 1918. Gada Latvijas valsts faktiski arī veidojās uz ļoti sadrumstalotas, šaubīgas situācijas fona. Noslēdzoties Pirmajam pasaules karam, visu Latviju kontrolēja Vācu armija. Šādos apstākļos 1918. Gada 18. Novembrī pasludināja neatkarīgu Latvijas republiku. Lai to izdarītu, bija vajadzīgs liels pārliecināšanas darbs, drosme, idealistiska un teju utopiska ticība neatkarīgai valsts idejai. Tādos apstākļos nodibinoties valstī, vienlaikus nāca arī pirmais pārbaudījums. Jau decembrī sekoja lielinieku iebrukums un iesākās nepilnus gadus, divus gadus ilgās Latvijas neatkarības cīņas, kuras pēc sīvām kaujām noslēdzās ar Latvijas atbrīvošanu no lieliniekiem, ko atceramies ik gadu Lāčplēša dienā. Šobrīd sabiedrībā ir daudz diskusiju par to, vai vajag obligāto militāro dienestu. Tā
Taču arī toreiz, 1918. Gadā, daudz kas bija tālu no ideāla. Maz zināms ir fakts, ka 1918. Gada rudenī sabiedrībā valdošo pretrunu saspīlējums bija tik liels, ka masveidā bija vērojama nepakļaušanās pavēlē stāties Latvijas armijā. No latviešiem saformētās vienības atteicās doties uz fronti. Kara tiesa pat vairākus dumpiniekus sodīja ar nāvi. Tomēr tas neatturēja tautas varonīgāko daļu un tās pūliņas teju divus gadus ilgās cīņās frontē, kas vainagojās ar Latvijas atbrīvošanu. Latvijas armija bija pierādījusi savu morālo pārspēku par krietni labāk apbruņoto ienaidnieka armiju un padzinusi to no mūsu valsts robežām. Ja toreiz tas nebūtu izdevies, varbūt šodien mūsu valsts Latvijas nebūtu. To apzināties šodien ir ļoti svarīgi, jo arī mūsdienās nevaram justies droši par to vai šādu likmi, kādu šodien maksā, piemēram, Ukraiņi, kādā brīdī neatprasīs arī mūsu tautai. Kad Ukraiņiem vaicāja par viņu varonību, viņi atbildēja, ka neesot nojautuši, ka viņu tautai tāda piemīt. Arī par prezidentu Zelenski daudz politologu šaubījās, kurā pusē viņš Krievijas kara gadījumā nostātos. Un šodien mēs redzam, kā formējas Ukrainas nācijas gars caur neiedomājamām ciešanām un upuriem. Cīņa par tautas izdzīvošanu un valsts neatkarību var maksāt ļoti augstu cenu. Tas ir apbrīnojams un cieņas vērts valstiskuma fenomens. Lai kāda būtu ikdienas sīkumainība, pie noteiktiem apstākļiem tauta ir spējīga saliedēties neiedomājamajam. Šobrīd miljoniem Ukrainas cilvēku gaida ziemu bez elektrības, bez apkuras ūdens, taupot pārtiku un baidoties par dzīvību. To ir grūti iedomāties, bet viņi nekad nav šaubījušies par savas tautas uzvaru. Ukrainas televīzijā izskan uzmundrinoši padomi, kā pārdzīvot ziemu visiem kopā. Kā sasildīties augstumā un tumsā un kā atbalstīt vienam otru. Viņi zina, ka pārdzīvos visu. Pārdzīvos un valsts atjaunosies. Nav iespējams uzvarēt šādu tautu. Tas ir 21. Gadsimta valsts nosargāšanas paraugs. Jā, divu pretspēku – ļaunā un labā. Demokrātijas un autokrātijas sauciet, kā gribat, cīņa. Jā, cīņa uz dzīvību un nāvi. Šodien Ukrainā izšķiras ne tikai šīs valsts, bet arī mūsu valsts un visas Eiropas tālākais liktenis. Uz visa šī fona pēdējie gadi Latvijas valsts dzīvē nav bijuši vieglākie. Ne tikai karš Ukrainā, arī Covid pandēmija, kas apturēja ierasto dzīvi. Daudzi joprojām izjūtam sekas un gandrīz katrs varam atsaukt atmiņā kādu cilvēku, kuram saslimšana beidzās letāli. Kaut arī šie pārbaudījumi ir bijuši globāli, tie ļoti tieši skāra katru no mums. Skāra un, diemžēl, arī sašķēla Latvijas tautu, sadalīja cilvēkus pretējās nometnēs. Šādos apstākļos ir ļoti viegli rasties asiem konfrontējošiem spēkiem sabiedrībā. Naida celšana un pretrunu kurināšana ir laba augsne īstermiņa politikai, bet ne tautas un valsts saliedēšanai un izaugsmei. Dažādu viedokļu krustugunīs bieži pietrūks tādas vienkāršas lietas kā miera un cilvēcības. Alberts Einšteins ir teicis, mieru nevar uzturēt ar spēku, to var panākt tikai ar saprašanos. Pasaulē ir ļoti daudz informācijas, ļoti daudz viedokļu, kas mudina pieslieties tam vispareizākajam. Tikai kurš pateiks, kam taisnība un kam ne, ja taisnību ir šobrīd tik daudz? Imants Ziedonis to formulējas precīzi. Tik daudz taisnību nojukt var, ja nav savējās. Daudzi, diemžēl, arī zaudē orientierus, to mēs spilgt redzam. Esmu ievērojis, ka daudzas lietas šai pasaulē ienāk ar ļoti lielu skaļumu. Skaļa ienāk uzspiesta pārliecība, kategorisks, skaļš nosodījums, apmelojumi, naidīgums.
Tas kā likums nekad nav kluss, gluži otrādi. Viss kategoriskais nosodošais tiek izkliegts skaļi, nereti arī ļoti uzmācīgā manierē. Brīžiem šķiet, ka kara lauks ir pārcēlējis uz sociālo tīklu platformām. Trūks cieņas, pazemojam, ar vārdiem nogalinam, skaļi, skaļāk par otru. Bet vai ir vērts? Domāju, ka nē, tas nav tā vērts. Jo kāpēc pašas būtiskākās lietas mūsu dzīvē ir pretējas tam klusas? Kāpēc klusa? Ir īsta laime, kad māmiņai uz krūtīm tiek uzlikts tikko piedzimis bērniņš. Kāpēc gribas paklusēt, kad tavas basās kājas skar rasoto zāli tēva mājas pagalmā? Kāpēc klusa ir elpa pār liesmiņām svecīšu vakarā dzimtas kapsētā? Kluss ir labi padarīts darbs. Klusa ir īsta mīlestība un patiesa dziļa lūkšana. Un klusi parasti ir arī ļoti talantīgi cilvēki, kad viņi dara savu darbu. Man šodien gribas parunāt arī par jums, klusajiem, godbijīgajiem, savas zemes un sava darba darītājiem. Mēs šodien pasniegsim vairākus patiesi un krietni nopelnītus apbalvojumus. Piemēram, Līvāna goda pilsonim, Vilnim Sosāram, par kuru daudz pat nezināja, ka viņš ir līvānietis, tepat laikā izcils ārsts. Starp apbalvotajiem ir ģimene, kas brīvprātīgi rūpējas par skaistu peldvietu Celtuves ielā, lai tā būtu visiem pieejama. Starp mums ir Rožu Piete, kas rosina savu pagasta seniorus gatavot rokdarbus, ko nosūtīja cilvēkiem Ukrainā un ne tikai. Starp mums ir talantīgas sievietes ilgadējas izglītības iestāžu vadītājs, sporta entuziasts, sporta veterāns rekordists. Brīnišķīgs un leģendārs deju kolektīvu virsvadītājs, kas dejot iemācījis vai katru līvānieti. Uzņēmēji, kas ne tikai prot nopelnīt savu labklājību, bet arī dalās un ir atsaucīgi mecenāti. Starp mums ir arī Latvijas izlases galvenais treneris savā sporta veidā autoritāte novadā un valstī. Īpašs prieks man ir par Līvānu novada jauno paaudzi, kam arī šovakar mūsu pašvaldības novērtējums. Četras jaunietes, kas rāda, ka paralēli mācībām var būt radošs, iedvesmojošs, var tik daudz ko paspēt, radīt savu mūzikas grupu, vai nav izcili? Vai nav lieliski, ka mūsu novada meitene, Jaunsilavas pamatskolas absolvente, šogad ir Latvijas izlases dalībniece futbolā, no kuras gūtajiem vārtiem ir bijusi atkarīga valstsvienības uzvara. Tik jaunam cilvēkam kaldināt ceļu cauri pārbaudījumiem, grūtībām. Vai tas nav iedvesmojošs stāsts mūsu novadam? Šo visu labo var arī nepamanīt, neieraudzīt, nenovērtēt. Jo viss tas ir kāda klusi, paveikts darbs, bez skaļuma. Bet tas ir tik būtiski. Mums savs novads pašiem ir ļoti jāiemīl caur savu darbu un protot priecāties par citiem. Lai mums ir gaiša un vienkārša sirds vienam pret otru, palīdzoša, ne apsūdzoša. Lai mums ir stingrs mugurkauls un ass prāts, kad runa iet par mūsu vērtībām. Pastāvam, esam drosmīgi, esam vienoti. Līvāna novads ir uzņēmēja novads. Mūsu uzņēmēja darbības grandi ir parādījuši milzīgu izrāvienu par spīti ekonomiskās krīzes riskiem. Atceros, ka nesen viens mūsu optiskās šķiedras uzņēmuma vadītājs man teica, mūsu mērķis ir kāpināt ražošanu no 20 miljonu apgrozījuma un sasniegt 50 miljonus gadā. Un šobrīd viņiem tas ir izdevies, iekļūstot pasaules top pieciniekā savā ražošanas nozarē. To ir grūti nepamanīt, bet daudz to nezinu. Mešs nevar pastāvēt tikai ar diškokiem. Tam ir vajadzīgs arī pamešs un bioloģiskā daudzveidība. Tad tas ir veselīgs un vētras to nelauž. Tā arī novadā vajadzīgi gan lieli, gan mazi uzņēmēji. Un gandarī, kāds pēriena punkts ir tepat blakus.
Jau vairāku gadu garumā konkurss Līvāna novads var dot savu materiālo palīdzību maziem un vidējiem uzņēmējiem. Un šovakar priecāsimies kopā arī ar šiem laureātiem. Un visbeidzot, Līvāna ir unikāla vieta uz Eiropas kartes. Otras tādas vietas nav. Tāpēc katrs profesionāls, lai kurā jomā jūs darbotos, esat zelta vērtē mūsu novadā. Mēs esam aicinoši, atvērti un atbalstoši arī katram, kas vēlas atgriezties un nākt un kļūt par Līvāna novada pilntiesīgu iedzīvotāju. Cieņa, godīgs darbs un cilvēcība vienmēr būs mūsu novada vērtības, ja paši tās kopsim. Un tā katrā novadā Latvijā. Augsta latiņa, augsti mērķi un neatlaidīgs darbs par spīti grūtībām. Tieši cilvēki, gudri prāti, drosmīgas dedzīgas sirdis pacels Latviju. Mūsu Latvija šodien ir mūsu vakardienas darba rezultāts. Nenocelsim atbildību sev no pleciem. Mēs katrs esam atbildīgi, lai šodienas godprātīgs darbs veidotu labāku rītdienas Latviju. Tāpēc neļausim nevienam un nekad zaimot mūsu tautu un valsti. Stipri kā ozolis stāvēsim par savu valsti. Latvija ir mūsu valsts. Latvija ir stipru cilvēku valsts. Latvija ir izdevusies valsts. Citas Latvijas mums nebūs. Pēc brīža mēs vienosimies tautas kopējā lūkšanā mūsu valsts himnā Dievs svētī Latviju. Tai ir milzīgs spēks kopā un no sirds dziedātai. Lai katrs savā sirdī šajā brīdī mēs izlūdzam galveno. Vieno mūs par stipru un drosmīgu nāciju, kas spējīga uzbūvēt labklājīgu Latvijas valsti, kurā ik katrs jūtas piederīgs un vajadzīgs. Svētī mūsu Latvijas novadus, pilsētas, pagastus, visu Latvijas tautu. Palīdzi mums mūsu pašvaldībā būt saliedētiem un kopīgā darbā pārvarēt visus izaicinājumus. Dāvā panākumus mūsu uzņēmējiem, zemniekiem, skolotājiem, visu profesiju strādājošajiem. Svētī katru godīgu amatu un darbu. Uzturi dzīvu mūsos valstiskumu. Apskaidro mūsu prātu, lai spējam atšķirt labu no ļauna. Mēs uzticam tavai aizsardzībai savas ģimenes, savus mīļos Latvijā un pasaulē. Latvijas valsti un tautu sargā Dievs. Svētī mūsu pūliņus un mūsu Līvānu novadu. Dievs svētī Latviju. Svētī Latviju, mūsu dzīvi.
Šajos svētkos mums savu sveicību sūta arī Latvijas valsts prezidents. Tas šokar skanēs caur Līvāna pirmās vidusskolas skolāna parlamenta prezidenta Rolanda Lauska balsi. Latvijas valsts 104. Gadadienā es novēlu ikvienam atrast savu piepildījumu mūsu Latvijas kopīgajā ceļā, lai Latvijas karoks mūžam lepni plīvo. Līvāna novada iedzīvotājus sveic Latvijas valsts prezidents Egils Levits. Latvijas Republikas proklamēšanas gada dienā 18. novembrī tiek pasniegti Līvāna novada domas augstākie apbalvojumi – goda pilsonis un atzinības raksts. Tā ir iespēja pateikt sirsnīgu un patiesu paldies cilvēkiem, kuru aizrautīgais darbs un attieksme mudina būt labākiem, darīt labāk, izvirzīt augstākus mērķus un tos arī sasniegt. Līvāna novada domas un pašvaldības vadība apbalvojuma saņēmējiem pasniegs arī Līvānu stikla pušanas darbnīcā tapušo putnespānu formā veidot to īpašo piemiņas balvu. Apbalvojumu Goda pilsons 2022. Gadā saņem onkologs, ķīmijterapeits, algologs Rīgas Austrumu klīniskās universitātes slimnīcas onkoloģijas centra paliatīvās aprūpes nodeļas vadītājs Vilnis Sosārs. Paldies Sosāra kungam par paliatīvās aprūpes attīstīšanu Latvijā, atbalstu Līvānas slimnīcas paliatīvās nodeļas izveidē, kā arī par ilgadēju un pašaizliedzīgu darbu pacientu ārstēšanā. Jā, atceroties laikam Zentes Mauriņas vārdus teikto, kad sapnes cilvēkam stiepjas arī debesīs. Ko es ar to gribētu teikt? Jā, es gribētu teikt, ka papildinājumas saknes ir arī šeit, tātad zemē, kurā tu esi piedzimis. Tātad vai tev šeit ir draugi, jā, tātad varbūt aizgājuši, vai tev ir radinieki, patreiz dzīvojoši. Un es skatos uz savu ģimenes zaru. Oskars, laikam, pazīst lielākai daļai muguras, varbūt ne tik daudz sejas. Par to es esmu pilnīgi pārliecināts. Es domāju, ka viņam būtu jākārt manā vietā, ja es nevarētu šodien būt, ja, tad noteikti viņam varētu brillītes uzlikt. Es domāju, ka mēs diezgan līdzīgi būtu. Vēl šeit atceroties varbūt par tādām dziļākām saknēm, es gribu teikt par skolu. Par skolu atceroties savus lieliskos pedagogus, kas ir bijuši mūsu klasē, kas bija tiešām lieliska klase, nu, kaut vai pieminot skolotāju Valentīnu Griezāni, kas mācīja angļu valodu, jo pirmā fakultāte, kurā mācījos, tātad liku eksāmenu angļu valodā, tur bija jautājums, kas tev mācīja angļu valodu? Skolotāja Valentīna Griezāni. Paldies, vairāk jautājumu nav.
tā bija atzinība. Nu, tālākais arī viss šie pamati aizveda misiju darbos gan Ķīnā, gan Indijā, jā, gan Āfrikā tika strādāts, jā, tikai pateicoties varbūt tām iegūtajām zināšanām, jā, kas bija pamatos Līvandos. Nu, tādu skolotāju bija daudz, es nesaukšu visu vārtā, lai neizņemtu varbūt tādu laiku. Tālāk, iebraucot Līvānos, es vienmēr skatos uz pareizticīgo baznīcas kupolu. Baznīcas līdz karam netika pabeigt. Jā, tātad. Un šās baznīcas celtniecībā atbalstu sniedz arī vecamāte, jo viņa bija pareizticīgā. Jā, un tagad vērojot, ka viss ir sakūpts, jā, ir ārkārtīgs prieks, arī tās ir saknes. Otra lieta, braucot garām Baltajai mājai, toreiz strādājot Holandes fondos, Karolienes Julianas fondā, tika uzticēts, jā, tātad pilnīgi nejauši projekts, vai tur vajadzētu kaut ko atjaunot. Nu, ieejot šajā mājā, jā, kas bija pilnīgi kritiskā stāvokļa, tur varēja pa kāpnēm nemaz neiet tālāk, tur arī izkrist cauri. Bet tur bija vecā biblioteka, jā, bet to ieraugot, bija skaidrs, ka šis projekts ir derīgs un vajadzīgs Līvāniem un tā, stiprinot nevalstisko sektoru. Otrs projekts bija mazliet zemāk, jā, sporta zāle, jā, kur arī nācās, toreiz bija holandiešu vēstnieks, arī vēstniecības darbinieki, fondu pārstāja pierādīt, ka tas būs vērtīgi labi. Nu, tas vienmēr paliks tāds prieks, braucot garām, ka tur viss darbojas notiek. Un trešais ir slimnīca, darbojas no 1933. gada, bet 90. gados bija tā, kad nejauši ministrijā, nu, tu brauc uz Līvāniem, paskaties, mēs taisīsim to slimnīcu cietu, liekam atslēgu priekšē, tur nekas nenotiek. Atbraucot, jā, telpas ir labā stāvokļa, kāpēc vērciet? Aiztaisīt var, atslēgu var piekārt, jā, bet kāpēc tu neizveidot palietībās vai sociālās aprūpes, jā, noteicis, kas ir vajadzīgas cilvēkiem. Jā, un tā tas arī palika. Nu, jāsaka, es domāju, ka viņu aiztaisīs, bet tomēr kaut kā izdevās ierēģis pārliecināt, ka to nevajag darīt. Nu, tās arī ir saknes, jā, es priecājos un domāju, ka slimnīca atgūs savu spēku ar laiku, atgūs aparatūru labu, labu speciālistus atgūs un tā. Un pēdējais, ko es gribētu teikt, vai ziniet, kur es vairāk cīrumus varēju novērot, jā, kas ir tātad simbols, jā, viens no simboliem Līvāno, jā, tātad atpazīšanā. Visvairāk tieši pēc paliem Daugavas krastā, nu tur bija vītarošana, kā puika gāja klausīties un skatīties, un tas man palika uz visu mūžu prātā. Jā, tātad tur visvairāk arī varēja to redzēt. Nu, protams, ārzemēs, jā, vienmēr to atceroties, ko es atceros par Līvāniem, tātad gan to, gan arī rupjo, labo, garšīgo Latvijas maizi. Tās ļoti, ļoti pietrūk. Īpaši Austrālijā mācoties un tā. Jā, tad bija tā, ka gadu baltmaizi neēm, tikai rupmaizi, tikai un vienīgi rupmaizi. Jā, tātad Latvija ir bagāta ar kaut ko ļoti, ļoti, ļoti garšīgu un nopietni. Vēlot visiem saviem tuvākajiem draugiem, klases biedriem, arī liela pateicība Līvānu novada, jā, domē par izrādīto godu, jā, un tā es gribēju teikt, jā, ka katram ir jābūt savām saknēm, lai mēs varam paskatīties un priecāties. Zina par to kāds, vai nezina, tas nav svarīgi, galvenais, ka tas paliek tautā, paliek Līvānos, paliek Līvānu novada ar labumu cilvēkiem. Dievs svētī Latviju! Paldies, iespēju labas jūšiem un žālēt, sveiki, goda pilsoni.
padomes atzinības raksts aicinājums saņemt līvā no tautsdeju kolektīvu Rožupe un Daugavieši un arī ilgadēju tautsdeju ansambļa Silova vadītāju Andreju Usāru. Katoliskās dejas tradīcijas mūsu novadā. Sakām paldies par veselas dejotāju paaudzes veidošanu Līvānos un ikdienas veltīšanu amatieru mākslas kustībai. Paldies! Labvakar! Paldies visiem tiem, kuri mani izvirzīja. Paldies tiem, kuri par mani balsoja. Paldies maniem dejotājiem, kuri joprojām ar godu nes Līvānu vārdu pasaulē. Paldies! Kamēr notiek fotografēšanās, visiem zālē klātesošajiem informēšu, kad sveikšana atzinības rakstu saņēmēja būs divās daļās. Nevis katra atsevišķa, tāpēc jums būs mazliet jāpaciešas. Godinām ilgadēju Līvānu novada izglītības pārvaldes vadītāju Ilgu Peisnieci. Mūžu, kas saistīts ar izglītību, jaunatnes patriotisku audzināšanu, darba mūžu, ko caurvīja viņas mīlestība pret dabas estētiku un savas dzīves talpas patriotismus. Labvakar! Sirsnīgs paldies Līvānu novada izglītības iestāžu kolektīviem, iestāžu vadībai, pašvaldības kolēģiem par kopā būšanu, neskaitāmos ikdienas darbos, un arī svētku reizēs. Paldies un lai skaisti un patiesi svētki mums visiem! Godinā cīņas mākslas sporta kluba Skits vadītāju Latvijas kickboksa pieaugušo izlases galveno treneri Josipu Kovči. Thank you.
īsto ceļu augstas klases sportistu sagatavošanā ir viņa atslēgu uz sportistu panākumiem, bet attieksme pret sportu liecina par viņa iekšējo spēku un gribu, ko spēj nodot cilvēks cilvēkam. Labvakar! Nu, paldies visiem! Aicinām apbalvojumu saņemt Rožupes pagasta senioru biedrības vadītāju Svetlanu Grīgu. Nesautīgs atbalsts līdzcilvēkiem, kura aktīvi un radoši iesaistās nometnes sabiedriskajā dzīvē, labdarības pasākumu organizēšanā un nevalstisko organizāciju darbībā, kur ir neatsverams mazs palīgs. Labvakar visiem! Vēls paldies par atzinību Līvā novada domai! Paldies Vaismiņiem! Paldies manām Rožupietēm! Inesei! Aušanas darbnīcai par visu to, ko es esmu iemācījusies, un par visām manām aktivitātēm paldies Inārai. Un par atbalstu un atsaucību ģimenei. Paldies visiem! Sabinām Līvānieti senioru bijušo stikla pūtē Līvāna stikla fabrikā Vladimiru Čakšu. Pateicamies par nesautīgo darbu, ko Vladimirs un viņa ģimene vairāk gadu garumā veids uzkopjot un uzturot kārtībā Dubnas upes krastus. Aplausi viņam! Vladimirs šodien sūta sirsnīgas sveicienas no Dobeles, un tieši šīs prombūtnes dēļ šodien nevarēja ierasties. Tagad gan ir iespēja visiem zālē klāta sošajiem, pēc vienas bildes kopīgas visiem klātesošajiem sveikt suminātos Līvāna novada ļaudis. Thank you.
Paldies, Oto, par muzikālu sveicienu visiem šodien atzinības rakstu saņēmējiem, bet mēs turpinām suminēšanu. Sveicam Robertu Malnieku! Sporta fans, sporta karalienes vieglētības guru, kurš ir arī Latvijas rekords. Vietulētikā vidējās distancēs savā vecuma grupā. Viņš ir arī aizraudīgs Līvāna Novada ritiņbraukšanas vecmeistara komandas menedžeris un brīvprātīgais velo sacensību organizēšanā Novadā. Paldies par cilvēcīgu attieksmi, entuziasmu un ceram un novēlam tā turpināt. Labvakar! Visiem sveicienu sirsnīgi svētkos. Paldies tiem, kas man izvirzīja Līvā Novada atzinības rakstam. It kā aktīvo dzīves veidu, bet vispār vienkāršāk. Es dzīvoju vienkārši kā man patīk. Patīk man sports, patīk apmeklēt visus sevišķi Līvāna Novada rīkotos pasākumus, gan kultūru, gan sportu.
Un ja es viņus vēl varu apmeklēt ar savu ģimeni, tas ir divi tik patīkami. Paldies visiem un savai ģimenei! Godinām bijušo Līvāna bērnu jaunatnes centra vadītāju un vairākus gadus arī multifunkcionālā jaunatnes centra kvartāls vadītājas pienākumu izpildītāju Zani Preņevsku. Šodien šo apbalvojumu saņems viņas dēli. Sūtām mammai sirsnīgus sveicienus un sakām paldies, ka viņa ir devusi iespēju restartēt jauniešu darbu mūsu nodā. Izveidojas vadības un brīvprātīgo jauniešu komandu un veicot kopratas starp jauniešiem un veicinājusi kopratas starp jauniešiem un pašvaldību. Paldies! Apbalvojuma Līvāna no domas atzinības raksts saņem uzņēmums SIA Ekonoms, valdes priekšsēdētājs Ervīns Poga. Iespējams, ka šodien nav zālē, vai ir kāds pārstāvis? Tad vēlreiz uzgavilēsim ar aplausim un sūtīsim sirsnīgus sveicienus. Godinām Jērsikas čipsu ražotāju Sijā Glieru, valdes priekšsādātājs Artis Paigla, bet šodien uzņēmumu pārstāv kāds no darbiniekiem. Par sporta, kultūras un bērnu auditorijas pasākuma atbalstīšanu Līvāna novadā, kā arī veiksmīgu sadarbību ar Līvāna novada pašvaldību. Paldies! Paldies! Paldies saimniekam Artim Paiglim! Laiks kopīgai fotogrāfijai! Zālē klāt šo šiem sveikt atzinības rakstu saņēmējus.
Līvāna novada spēcīgākā paudze ir jaunieši. Atšķirīgi, brīvi savos uzskatos un dažādi. Dažādi talentos un prasmēs. Un mūsu lielākais uzdevums ir netraucēt, kad izdodas, uzmundrināt, kad neveicas un motivēt darbam, pilnveidai, kopradai. Jo tieši tādu mēs gribam redzēt savu nomadu, kur jaunieši talants mijas ar pieredzi un izaug atbildīgs, darošs un veiksmīgs pieaugušais. Līvāna novada domas sociālo izglītības, kultūras un sporta jautājumu komitejas izvirzītu pagodināšanas rakstu aicinām saņemt jauno futbolisti Santu Saniju Vuškānu. Sabrina absolvējusi Līvāna bērnu jaunas sporta skolu, absolvējusi Jaunceliju pamatskolu un šobrīd ar teicamiem rezultātiem spēlē Latvijas izlasē. Priecājamies par Sanijas mērķtiecību, atsaušanos brīvprātīgo darbam sportā un citu jauniešu iedvesmošanai futbolā. Labvakar! Vēlējos milzīgi paldies pateikt treneriem, kā arī ģimenei un draugiem un visvairāk paldies Līvāniem par milzīgo atbalstu. Paldies. Sveicam arī radošo meiteņu mūzikas grupu Ķībijas Moku kabinets. Līvāna pirmās vidusskolas meiteņu mūzikas grupa, kas savu brīvo laiku velta kopradēja mūzējot. Priecēja skatītājs dažādos pasaukumos un veiksmīgi piedalās konkursos. Arī šodien viņām paldies par dalību Livenhofā, kuru par spīti lielajam augstumam meitenes spēlēja godam. Pamanījuši. Mēs vēlamies teikt ļoti lielu paldies mūsu grupas vadītājiem Gatim Pastaram. Vēlreiz paldies un priecīgus svētkus! Kopīgs foto! Paldies vecākiem, skolotājiem, treneriem par šo jauno cilvēku iedvesmošanu un skološanu. Laiks sveicējiem zālē! Muzikās sveiciens no Otto un šajā reizē viņš atskaņos savu skaņdarbu. Thank you.
uzņēmējs ir pamats nodrošai ikdienai. Taču tā pašam uzņēmējam ir liela atbildība un liels risks. Tas ir izaicinājums vienmēr spēt, varēt un attīstīties. Un Līvāna novads jau vairākus gadus rīko uzņēmēja darbības atbalsta konkursu Līvāna novads var. Šodien suminām šī gada, šī projekta laureātus. Sijā Revima aicinām Velta Reinholdi saņemt pagodinājumu par projektu augstuma kameras iegādi. Botanikals un Grigaļa ģimeni. Realizēts projekts iekārtu iegādēja jaunu kosmētisko līdzekļu ražošanai. Vēlamies atzīmēt, ka šī ģimene un šis uzņēmums šogad ir arī sējai viena no laureātiem. Aicinām Sijā LARP projekts aprīkojumu iegādēja jauna pakalpojuma sniegšanas. Jauna pakalpojuma sniegšanai AL Workshop klientiem. Aicinām Arti Upīti. Šogad finansējums piešķirts arī projekta pēdu aprūpas kabineta labiekārtošana ar jaunām dezinfekcijas iekārtām Klintē Lauska projekta realizētājs, kurš šodien diemžēl nevarēja šeit ierasties, bet aicinu suminēt un lai izdodas ar skaļiem aplauksiem. Kopīgs foto. Paldies, vārds, sveicējiem zālēm, rokas spiedieni un Grigaļa ģimene. Paldies pašvaldībai par piešprici, ko esat uzņēmumiem piešķīrusi. Paldies visiem sveicienu svētkos un Latvijai saules mūšu. Paldies. Saules mūžu arī Līvāna novada uzņēmējiem un uzņēmumiem. Paldies Līvāna novadomas vadībai. Sarosās sveicēji zale. Paldies visiem, kuri strādā,
veido, mīl un rūpējas par mūsu mazo novadu. Un šī vakara turpinājumā puiši no baritoniem atzīsies mīlestībā.